Tieši Zvaigznes dienā Ventspils galvenās bibliotēkas izstāžu zālē atklāta fotogrāfiju izstāde Ventspils starp Užavu un Lošupi. Iespējams mazliet neierasti, ka fotogrāfiju autors ir nevis mākslinieks, bet gan ilgadējais Ventspils vieglatlētikas treneris Māris Grīva. Izrādās, ka šis vaļasprieks Māra Grīvas dzīvē savu lomu ieņēmis jau diezgan pasen. Tad, kad es sāku par treneri strādāt, kaut kā man izlikās, ka es tur daudz ar ekskursijās ar saviem mazajiem gājķiem, mūždien viņi mazie. Un man likās, jau tad es, teiksim, kaut ko no tās dabas gribēju paņemt. Ah, jā, nu jā, es viņus paši fotografēju, un tad arī pa kreiso tā daba, teiksim, uzrunāju tomēr blakus tam, kā mēs ar cilvēkiem. Un tad es tā pamazām aizgāju, vai ne, ar vienu... Bet, saka, šī brīdī, es teiksim, jāatzīst, ne tik jau uz fotogrāfiju, cik vienkārši ar citām lietām arī nodarbojās vairāk. Tad bija plašāks, varbūt laiks par maz paliek. Dzīve ir interesanti, ja kaut kas jauns katru dienu ienāk. Nu, teiksim, mežā būt un kaut ko ieraudzīt vai uzfotogrāfēt, tas arī kaut kāda radīšanas sprieka rada. Izstādē apskatāmie darbi atspoguļo autora līdzsvaru meklējumu uz dabā. Kā viņš pats stāsta, daudz laika pavada mežā, neskatoties uz to, kādi laikapstākļi tajā brīdī ārā valda. Mežs Mārim ir vieta, kur sakārtot domas un rast mieru. Viņš ir pārliecināts, ka Ventspilī ir daudz skaistu vietu. Turklāt izstādē viņš vēlējies parādīt ko tādu, kas nav ikdienišķis. Visās fotogrāfijās ir kāds vienojošs elements, un tas ir zeltains saules mirdzums katrā no bildēm, ko iespējams aplūkot izstādē. Gaisma vienmēr ir, kā jau es sacīju, tā ir mīlestība. Jo gaisma ir arī prieks, bet nu, praktiski tas viss, kas ir gaišs, tas jau mums sagādā kaut ko tādu no visām lielākām jūtām, kas cilvēki dar laimīgi, es tā iedomēs. Fotogrāfijas tapušas 3 gadu laikā, kad ārā valdījusi īsta ziema. Kaut gan pie jūras vienmēr temperatūra ir nedaudz augstāka, un saulēnā laikā pat ir manāmas pavasara vēsmas. Manā skatījumā sniegam vajag būt tik uzkritušam. Viņš vēl ir tāds gan pūkains, gan tāds ar visu struktūru, nav sakrities. Un tajā brīdī vēl saule iespīd, un tajā brīdī, jā, es vēl esmu klāt. Mārim padomā ir arī līdzīga izstāde, kurā būtu iemūžināta daba siltajos gada mēnešos. Bet kā viņš stāsta, šādas fotogrāfijas būtu jāuzņem tālāk no krasta. Šobrīd es tā jūtos, tā kā man tāds mazliet sloks ziemā. Diezgan daudz no tās skaistās ziemas mūsu apkārtnē redzējis. Es esmu viņu nofotografējis, es viņu esmu kādam parādījis. Tā, ziema man tā kā būtu tikpat kā izdarīts darbs. Tagad es domāju par vasaru jau, par vasaru rudeni. Tas, man tur ir kaut kas sakopots, bet nu, tas būtu nākošais, vismaz, ko es gribētu. Iespējams tikai nedaudz zina vēl kādu Māra Grīvas aizraušanos, un tā ir literatūra. Viņš ir gan aktīvs grāmatu lasītājs, gan arī pats savulaik rakstījis dzeju. Varbūt nākamā satikšanās ar Māri Grīvu bibliotēkā būs pateicoties viņa dzejas krājuma iznākšanai. Oi, tur jau kādā brīdī būtu jāsaņemās, un tas viss jākopo. Man viņi ir izmētāt simtos dažādos blokos, kur es dažādas atziņas rakstu, un arī pa laikam kaut kas tur ir tāds, nu, teiksim, saistītās rindās, nu, un es labprāt gribētu arī tos vienreiz apkopot, varbūt, teiksim, tiešām šogad es kaut kādu stimulu ieraudzīšu vai laiku brīdi, jo es iedomāju, ka varbūt kaut kas no tā kādam varbūt arī var interesēt. Tie, kuri Māri satikuši Vaigu Vaigā un kuri ar viņu ir saistīti profesionāli, var arī nokļuvuši tajā lokā, ko Māris mīļi sauc par brāļiem, piekritīs, ka viņš ir idejām un dzīves gudrības bagāts. Viņam ir padomā tik daudz ieceru. Māris plāno, ka vēl kādu fotoizstādi varētu būt ar viņa draugu portretiem. Man ir daudz portretes ar cilvēkiem, ļoti man patīkties sarunāties ar cilvēkiem, kuriem ir dzīves pieredze, kuriem ir dvēseli kaut vai, teiksim, tāda, kāda es saprotu, kad mums ir radni. Bet līdz tā fotogrāfišana laikā mēs neesam nonācis tagad pēdējos gados, un arī laikam nenāks sportists, es fotografēju savus draugus, bet tā jau nav tāda pieeja, ka es gribētu atrast viņu būtību. Tā ir vienkārši, mēs esam draugi, mēs paliekam, nu, teiksim, atmiņās, kur mēs esam bijuši, nu, ka tie ir mani draugi, bet tas jau viss plašās. To mēs varbūt vasarā, es runāju ar bibliotēku, vasarā tāda lieta mēs gribējām izdarīt. Es tur man draugi, un tas būtu nu, tādā izstādē, kur nebūtu pretendzijas uz kaut kādu mākslas fotogrāfiju, bet uz cilvēkiem kādu varētu, nu, vismaz manā dzīvē viņi ir visi ienākuši, kad, teiksim, tā ir viss plašā pasaule, visos kontinentos, godīgi sakot. Ventspilnieku novadnieks ir iemūžināts arī divās latviešu kinofilmās – Trešais tēva dēls un Krustsolis. Un arī šajā lauciņā viņam netrūkst ideju. Tajāpat laikā Mārim ir liela plāna arī sportā. Viņš iecerējis pārrakstīt kādu lapusi pasaules sporta vēsturē. Man ir galvenais uz Rio olimpiādu mēģināt sasniegt kaut ko tādu, ko pasaules vēsturē neviens vēl nav izdarījis. Un tas ir
vien ģimenes locekļu aizbraukt četri cilvēki komandā. Tāds vēl nav bijis. Beļģiem ir trīs šobrīd un nav četri dzirdēt. Tas būtu mans mērķis numur viens, tas būtu tā. Nu, faktiski, citi mērķi man ir tādi nākošie. Nu, viss kaut ko esmu centīšos darīt, bet tiešām sakopot to, ko es uzrakstīju saistītā veidā. Varbūt arī to vēl šo, kas man ir nu, rakstīts kā atziņas, varbūt kaut kas interesants. Tad es vēl, nu, ar fotogrāfišanu sacīs kaut ko gribētu. Tā es savus draugus gribētu parādīt, teiksim, varbūt cilvēkiem, kas, nu, ar sportu nav saistīti, bet, nu, turbūt var būt interesanti, jo tā ir tomēr visa pasaule. Nu, bet es saku tā īstenībā, nu, ar sportu runājot, es saku, tā būtu mana gulbi dziesma. Šī izstāde Ventspils galvenajā bibliotēkā būs apskatāma vienu mēnesi. Turklāt interesanti būtu kādu dienu aplūkot arī Māra tapušās fotogrāfijas, kurās izdevies iemūžināt arī NLO. Līdz šim tās plašākai auditorijai tika nodotas, kad Latvijas televīzijas pirmajā kanālā tika rādīts sižets raidījumā de facto. Bet izrādās, ka šo fotogrāfiju ir daudz vairāk. Un Māris ir arī labs stāstnieks. Par katru fotogrāfiju viņš varētu pateikt ko īpašu. Un ne tikai par fotogrāfiju. Šajā reizē tas ir kā piemērs, kas apliecina, ka cilvēkam ir daudz ko citiem pastāstīt. Un šādā ziņā Māris ir ļoti bagāts. Zaneva Rikmane, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.